We're seeing a pretty critical situation Mēs on pat labi the vērojam eastern diezgan front in kritisku Ukraine, situāciju Ukrainas austrumu frontē, īpaši trijos reģionos, kuros Krievija ir izvērtusi uzbrukuma operācijas. Tas ir Limanas virziens, Donetskas ziemeļos, pie Bahmutas un no Avdīvkas līdz Donetskas dienvidrietumiem. Krievijas armijai šeit ir nelieli taktiski ieguvumi, taču tas var diezgan ātri eskalēties. Ukrainas bruņoties spēki pat labi izjūt milzīgu spiedienu, jo nav pietiekama materiālā nodrošinājuma rietumu militāra atbalsta. Ukrainas bruņotajiem spēkiem nav to spēju, kas viņiem bija iepriekš, lai atciftu Krievijas uzbrukumu. Krievijas bruņotie spēki pamazām atjauno savas manevra spējas kaujas laukā, lai vasarā iftenotu būtisku jaunu uzbrukuma operāciju. Tātad šis jaunais masīvais uzbrukums ir ļoti iespējams. Tā nav tikai retorika, to varam sagaidīt. Jā, Ukrainas amatpersonas uz to regulāri norāda. Kirilo Budanovs, Ukrainas aizsardzības ministrijas galvenās izlūkošanas pārvaldes vadītājs, nesen sacīja, ka Krievija šo lielu operāciju sāks jūnijā. Prezidents Zelenskis iepriekš ir izteicies, ka tas varbūt būs maijā, varbūt jūnijā. Bet katrā ziņā Ukrainas varas iestāžu starpā ir plaša vienotība par to, ka šāda liela mēroga Krievijas uzbrukuma operācija būs jau šovasar. Mēs esam redzējuši iespējamu gatavošanos tam, taču joprojām nav skaidrs, ko Krievija izvēlēsies kā galveno šīs operācijas fokusu. Jā, tieši to jums vēlējos vaicāt. Kurā virzienā Krievija skatās? Vai tā ir Časivjara? Krievijas armija tagad regulāri un intensīvi apšauda arī Harkivu. Ko tā varētu būt izvēlējusies par savas ofensīvas galveno mērķi? Jā, pat labam Krievijas darbības Ukrainas austrumu frontē ir ļoti fokusētas uz Časivjaru un iespējas pieftieft tālāk uz rietumiem. Časivjaru sieņemšanai būtu zinām ietekme, jo ja Krievija to sagrābtu, tad tai būtu iespējama pozīcija, no kurienes sākt nākamās uzbrukuma operācijas pret Koftantīņivku, Druškivku, kas ir būtiskas Donetskas apgabala pilsētas un kas veido Ukrainas aizsardzības mugurkaulu. Pavasarī mēs redzēsim, ka Krievijas armija turpinās pastiprināt uzbrukuma operācijas, lai sagrābtu Časivjaru. Vai tas viņiem izdosies, no tā būs atkarīgs, kur tālāk Krievija vērsīs savu fokusu. Ukrainas amatpersonas brīdina par uzbrukuma operācijām Harkivas pilsētai. Mēs esam dzirdējuši par oficiāli pagaidām neapstiprinātām ziņām, ka Krievijas bruņotie spēki pārvieto militāros elementus, kas pat laban ir iesaistīti frontē pie Kupjānskas Harkivas apgabalā, uz Belgradu, lai veidotu jaunu spēku grupu, kas varētu īstenot šo operāciju. Taču joprojām nav skaidrs, kāds šovasar varētu būt uzbrukuma galvenais mērķis. Vai mēs varam spekulēt, ka Krievijas nodoms ir sagrābt Donbasu un tad tur uz laiku iekapsulēties un pēc tam virzīties tālāk? Daudz kas būs atkarīgs no tā, ko viņi būs spējīgi Ukrainā panākt. Jau sen Krievija ir paziņojusi, ka grib sagrābt visu Donetskas un Luhanskas apgabalu līdz to administratīvajām robežām. Bet līdz šim tas ir bijis diezgan nesekmīgi. Bet Kremlis ir arī norādījis, ka tam ir lielākas teritoriālās ambīcijas. Regulāri tiek pieminētas vietas, kas ir tālu no frontes līnijas, ka tās pieder Krievijai. Piemēram, Harkiva, Odesa tiek sauktas par Krievijas pilsētām. Dmitrijs Medveļevs pat publicēja karti, kurā ir redzama sadalīta Ukraina. Krievijai ir lielas teritoriālās ambīcijas un jau tālāk par Donetskas un Luhanskas apgabaliem. Cik izšķirīgs ir šis rietumu atbalsts, tieši domājot par iespējamo pavasaru un vasaras lielo uzbrukumu? Prezidents Zelenskis nesen sacīja ļoti skarbi, ka bez atbalsta Ukraina var arī neizturēt. Vai tas varētu tā būt? Jā, rietumu un it īpaši ASV drošības palīdzība ir izšķirīgs faktors šajā karā. Iepriekš, kad Ukrainas karaspēks bija daudz labāk aprīkots, tas spēja jau iepriekš novērst Krievijas taktiskos ieguvumus.
ieguvumus. Ukraiņi spēja plaši iznīcināt Krievijas armijas loģistikas sistēmas, viņi spēja iztenot pretuzbrukuma operācijas. Tagad tas vairs nav iespējams tieši tādēļ, ka joprojām kavējas militārais nodrošinājums. Un pēdējos mēnešos mēs to redzam īpaši spilgti, kad Ukrainas bruņotajiem spēkiem nodrošinājuma trūkuma dēļ ir jāizvēlas, kuros sektoros karot, pieņemt teritoriju zaudēšanu un nespēt radīt tik daudz triecienu Krievijas bruņotajiem spēkiem, cik patiesībā varētu. Šīs problēmas atbalstam kavējoties tikai aug augumā. Krievijas armija to visiem spēkiem cenšas izmantot, lai izrautos uz priekšu kaujas laukā. Jūsu institūts nesen publicējis ziņojumu, kurā teikts, ka no situācijas Ukrainā būs atkarīgs, vai Krievija apdomās kustības arī NATO un Baltijas valstu virzienā. Vai tas varētu būt tik nopietni? Pilnīgi noteikti tas, kā beigsies Krievijas sāktais karš Ukrainā, būs izšķirīgi NATO nākotnei. Ja tas beigsies ar Ukrainas uzvaru, tad Krievijai būs mazas iespējas, ko domāt šajā virzienā. Ja tomēr citādi, tad Krievija NATO nekavējoši apdraudēs no Melnās jūras puses līdz pat Somijai. Krievija radīs aliansei pamatīgu spriedzi un liks investēt vēl vairāk NATO aizsardzībā, gan cilvēkos, gan materiālos, gan finansēs. Un Kremlis turpinās draudēt Baltijas valstīm, gluži tāpat kā Ukrainai pirms pilnapmēra iebrukuma.